Kakali nozis man vienu lapu. Bet man dištotīgajā sanā izrupinās caurums. Esmu kļuvis gluži mīgs. Man nozutis viens stērps. Man nobērsa krāsa. Man izplūkāti mati. Man nozutu vienu pāks. Man osmērēts jaunais uzraudējums, kur to meklēja sarnu. Prātīga doma sarks, kur viņa dabūsim. Es izdomāju, ja es tad pazinu jūs. Laba ideja, redzēju žogmalai ogas. Tu zemi paveicies par žogu un atnes vienu ogīti. Tu tomātiņu. Tomātiņi raksti, es diktēšu. Uzmanību, uzmanību, meklēj sarbu. Tagad ieliksim pie žogam, gan jau kāds garam gājies pieteiksies. Thank you.
Labdien, cienījamās dāmas un godātie kungi! Sveicināts, sveicināts! Vai jūs meklējat sargu? Jā, mums ir ļoti vajadzīgs sargs. Iepazīsimies, mani sauc Džeks. Par augstas piederības klases šķirni liecina lūk šīs te medaļas. Sakiet lūdzu, vai es varēšu un drīkstēšu jūs sargāt? Jā. Un kāda man būs alga? Jūsu alga būs kalni, tie, kur ir aprakti, tur žogmāri. Vai, ziniet, kā man garšo kalni? Es pilnīgi mirstu nost, kā man viņi garšo. Un jūs mierīgi variet nosnausties, mierīgi varat čučēt, lai jums neviena ziedmabina nenokrīt. Un jūs, burvīgā magone, es sargāšu, lai katra ziedmabina ir klāt jums. Cik labi audzinās īs džentelmenis. Pieklīgi klausīties kulturālu valodu. Mana augstība labprāt arī nosnausties. Es arī. Es tev blakus. Es tepat likšos uz sāni. Es esmu tos, ka man nepasūtīs to vienu manu tērpiem. Man neviens neiet klupis matos. Un ja mums tik uzticam sargs, tad arī es mirīgošu. Ha, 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 muļķa radījumi, nu čučiet, čučiet, saldi, ha, tagad es ķeršos pie lietas. Esmu pildiesīgs šī sakļu dārza saimnieks, šie muļķi man apsolījuši kaulus, ha, kopš kura laika zaķi. Ēd kaulus! Ha! Zobi niezēk niez! Oh, kā es labprāt noestu kādu kāpos lapiņu! Ņam! Vai! Un gurķīts jau arī nav smādējams! Au! Nu, tam ķirbītim jau arī nav nekāda svainiņa! Un tamādiņš arī nav smādējams! Ņam! Vai! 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 Ko tu tās pārgās? Tā muļķa magone šai gan tik stīvi svārki! Fū! Mūzities, mūzities, es nelīdzu jūs visu sapēju! Jā, jā, jā! Es ir viņš, cik! Es ir viņš, cik uz vienties sens, žents! Nekāds izkā pārdien bija zentis! Es pats redzēju, ka viņš iet kāpos! Jā! Marta,
burvīgā maguņa savīgne, kāposts Rainers, Francis Edgars, Sīpols Daniels, Tomāks Vidagars, Zirnītis Daniels. Un, protams, neapstrīdāmais Džeks Dacek.